Pretstati pievelkas un kāds tur brīnums, ja tie ir viena koka divi gali, gaisma un tumsa, tā nav tikai alegorija mākslā. Kosmosā runāt par gaismu un tumsu var ik reizi, kad tajā saskatām kādu debesu objektu, bet cik daudz mēs zinām par visuma tumšo pusi, kas to veido un kāpēc visums ir tumšs, par to šodien sarunu studijā ar fiziķu un Latvijas Universitātes fizikas un matemātikas fakultātes asociēto profesoru Vjačeslavu Kašķējo. Sveiki, Vjačeslav! Labdien! Tumšā matērija, tas skan biedējoši, tumšā enerģija arī skan biedējoši, vai ir pamats baidīties? Baidīties, kā vienmēr, nevajag, no fiziķiem tikai ļoti, ļoti retos apstākļos, retās situācijās ir jābaidās, bet tik tiešām, nu, tie ir spēcīgi vārdi un izrais spēcīgas metaforas. Jau ikdienas valodā mēs lietojam vārdu enerģija, lai apzīmētu, nu, varbūt mūsu motivāciju, iedvesmu, viss kaut ko, kas... Ja viens ietekmē otru, mēs sakam, tam pirmajam droši vien bija enerģija. Un ja tagad saka, ka tā ir tumšā, nu, katram cilvēkam ir noteikts fundamentālas asociācijas ar tumsu. Tumsā mums ir bail, jā, tums ir gaismas trūkums. Lūk, nu, bet no šīs tumsas tik tiešām nav jābaidās, un mūsdienu fizikā un astrofizikā ar tumšo matēriju un tumšo enerģiju apzīmē hipotēzes, par noteiktu enerģijas veidu, par noteiktu matērijas veidu, kura galvenā, primārā īpašība ir tā, ka viņi nevar redzēt, ka tā nespīd. Tas arī, ko Vjačeslavs ir tikko savā Twitter kontā rakstījis, nākot ar šo raidījumu, tumšs lieta ir tā, kas gaiši nespīd, tad par to, ka tumšā enerģija, tumšā matērija ir vienkārši tas, ko mēs nevaram saskatīt, spilgti. Ja? Jā, nu tieši tā. Nu, Sandra, man liekas, tu jau sāki sarunu ar to, ka saruna būs par kosmosu, ko mēs saskatām tajā. Visa informācija, ko mēs iegūstam par visumu plašāku nekā mūsu zeme, ir tas, ko mēs ieraugam caur gaismu. Nu, un gaismas citām neredzamām gaismas formām, neredzamām ar cilvēku acīm, bet tā ir viena un tā pati fizikāla īpašība, elektromagnētiskais starojums. Tāpēc mums ir teleskopi, mums ir radioteleskopi, lielais aparāts, kurš cerams jau drīz tiks palaists kosmosā, Džeimsa Veba kosmiskais teleskops, skatīsies uz visumu infrasarkanā starojuma diapazonā. Bet es būs siltumu. Patiesībā uz siltumu. Tieši tā, mēs atkarībā no viļņa garuma šīs elektromagnētiskās parādības uztveram, kā cilvēki, kā mūsu fizikālā miesa, uztveram, protams, ļoti dažādi. Jā, tikai ļoti šauru lodziņu redzam kā gaismu, ir citi starojuma veidi, teiksim, ja tas viļņa garums paliek ļoti maz, tad tā ir jārunā par radiāciju, gamma starojumu, rentgen starojumu, bet ar atbilstošiem aparātiem visu šo plašo spektru var uztvert un saprast, un tas, protams, veido, nu, to pamatu, to bāzi, kā mēs vispār varam uzzināt, kas notiek. Un šeit, kad es saku, ka tumšā matērija, kas gaiši nespīd, es runāju par matēriju, kurā neizstaro nevienu no šiem elektromagnētiskā starojuma veidiem, neatkarīgi no viļņa garuma. Tas nozīmē, mēs tā kā neprotam vēl atrast vajadzīgo starojuma veidu, ar ko to uztvert vai kā? Vai mēs nekad nespēsim viņu fiksēt? Aha, ļoti labs jautājums. Tad ir jāpadomā par diviem jautājumiem. Viens ir, ja mēs pirms mēs sākam domāt, nu, ko tādu vēl viņa varētu starot, ka mēs viņu varētu ieraudzīt, jāsaprot, kāpēc vispār mēs domājam, ka kaut kas ir, kad mēs viņu neredzam. Tā ir tāda ļoti netipiska hipotēze. Parasti, ja kaut kā neredzam, tad vienkāršāk pieņemt, ka tā nav. Un... Tieši hipotēze par tumšo enerģiju un tumšo matēriju ir radusies no pretrunām, kuras veidojas interpretējot visuma attīstības vēsturi. Ja mēs pieņemam, ka viss, kas ir, tā ir tā parastā matērija, kura ir spējīga starot parasto gaismu un citus elektromagnētiskos viļņus. Kas tad tās ir, tās pretrunas, un uz kā balstās mūsu pieņēmumi? Mēs dzīvojam ļoti ierobežotā mērogā, gan laikā, gan telpā uz zemes. Mums ir paveicies atminēt fundamentālo spēku, fundamentālo starojumu likumus. Un galvenais likums, kurš ir jāņem vērā runājot par lielo kosmosa struktūru, par galaktikām, galaktiku kopām, visumu kopumā, ir gravitācija. Gravitācijas miedarbība, gravitācijas spēks, tas, kam pakļaujas visi mums zināmi matērijas veidi. Un tādā ļoti tehniskā līmenī varētu teikt, ka tumšā matērija pagaidām ir... Vienīgā, kas nepakļaujas, jā. Nē, viņa pakļaujas.
vienīgā, kuru mēs neredzam. Tas ir noteikts loceklis Einšteina vienādojumos, ja, kuram nav atbilstoša starojuma. Bet šeit droši vien vajadzētu tomēr likt kādu pauzīt un vēlreiz pastāstīt, kāpēc tad tomēr, ja mēs viņu nespējam fiksēt un redzēt, mēs varam teikt tā pakļaujas gravitācijas likumam. Kurā brīdī mēs varam būt par to pārliecināti, ka tas, kas pakļaujas, tā ir tā tumšā matērija? Ja ir kaut kas, kas nepakļaujas nekādiem likumiem, par to mēs varam tikai fantazēt. Tas ir strikti ārpus fizikas. Tas tumšais spēks, kas ir attēlots filmā, nezinu, zvaigžņu kari, ja, tumšā un gaišā spēka puse, tā ir fantāzija. Tumšā matērija nav fantāzija, bet zinātniskā hipotēze, kura ir vienkārši nepieciešama. Nu, paņemsim vienkāršāko, droši vien vēsturiski pirmo piemēru, kur šīs te manis aprakstītās pretrunas bija parādījušās, kuras tumšā matērija izskaidro. Proti, droši vien daudzi zina, ka atsevišķas zvaigznes apvienojas ļoti lielās zvaigžņu kopās, tā saucamais galaktikās, kur ir tipiski miljārdiem, desmitiem, simtiem miljārdu zvaigžņu. Viena ceļš ir mūsu galaktika, kurai pieder Saule, bet mēs varam tumšajās debesīs ar pietiekami jaudīgu talskati vai teleskopu saskatīt ļoti daudz citas galaktikas. Un pēc būtības galaktikas uzvedas, nu tā kā līdzīgi Saules sistēmai, kur centra esošā Saule pievelk planētas, arī planētas vienu otru ietekmē, tā arī galaktikā centrā esošā zvaigznes pievelk tā zvaigzne, kas ir perifērijā. Un jo stiprāk pievelk, jo ātrāk tā zvaigznes griežas ap galaktikas centru. Arī Saule griežas ap pienaceļa centru, ja es nemaldos, apmēram 200-300 miljoni gadi vajadzīgi, lai tas galaktiskais gads paietu. Lūk, un tas, ko var darīt ar precīziem mērījumiem, var mērīt ātrumu, ar kādu zvaigznes kādā galaktikā apriņķo, un tā šī ātruma atkarība no attāluma no galaktikas centra. Un var precīzi novērtēt, cik liels smagums ir noteiktā attālumā no centra, un izrēķināt pēc mums ļoti labi zināmiem kopš Isaaka Ņūtona laikiem, gravitācijas likumiem, kāds tad ir atbilstošais kustības likums. Tas pat vēl ir pirms Ņūtona, tas ir pēc būtības Keplera likums. Tas pazīmē, sanāk tā, ka skatoties naksnīgajās debesīs, tā pavisam vienkāršot runājot, zinātnieki rēķina vienādojumus, kurā liek iekšā to, ko zina un to, ko nezina, un tad pēc tam skatās, cik tad ir daudz tā, ko nezina. Tā var teikt? Tā noteikti var teikt. Zinātnieki ir tāda ļoti cīga tālāk. Un tā ir tā tumšā matērija vai tumšā enerģija? Tad kā tur tālāk tik skaidrība? Es pagaidām runāju par tumšā matēriju. Tumšā enerģija ir tāda vājāk novērojumas pamatota hipotēze. Tātad, protams, zinātnieki visur, kur vien var pārbaudīt viņu pieņēmumus, cenšas to pārbaudīt. Ja? Jo vienīgais veids, kā noskaidrot, vai tie likumi, kurus mēs noskaidrojam uz Zemes, strādā arī vēl neizmēģinātos mērogos, ir veikt šīs tā pārbaudes. Tur ir tā lielākā, laikam, izaicinājuma būtība. Nu, kā pārbaudīt tagad, vai tas likums strādā kaut kur tālu prom no Zemes, ja mēs tur nespējam būt un tagad pārliecināties par to? Tieši tā, Sandra, tieši tā. Un patiesībā es biju ļoti pārsteigts šogad uzzināt vienā lielā zinātniskajā konferencē, ka vēl līdz galam nav izslēgta hipotēze, ka tādas tumšās matērijas iespējams, ka nav. Bet iespējams ļoti lielos mērogos pie ļoti vāja gravitācijas lauka paši gravitācijas un kustības likumi kļūst citādāki. Tad jautājums mēs kādreiz uzzināsim, ir vai nav pilnīgi droši? Nu, es esmu optimists, es ceru, ka uzzināsim, un viens no tādiem lieliem centieniem to uzzināt, un tas būtu, nu, viennozīmīgais pierādījums, ka mums vairs nebūtu jārunā par šīm tumšām lietām kā par hipotēzēm, būtu detektēt šīs matērijas daļiņas šeit uz Zemes. Tas ir tas, ko mēģina darīt daudz kur pasaulē, vai ne? Daudz kur zem Zemes, kilometriem zem Zemes mēģina ķert mazās daļiņas. Tieši tā, un tas cilvēkiem bieži neiet kopā, kāpēc tagad ķerot kaut ko kilometru zem Zemes, es sapratīšu, vai kaut kur tālu citās galaktikās eksistē tumšā matērija, ja tas tur vajag paskaidrojumu. Absolūti vajag paskaidrojumu, jo ja mēs pieņemam, ja mēs esam spiesti pieņemt, ka kaut kāda neelektromagnētiska, nelādēta matērija ir, kas viņa varētu būt. Un tad ir jāskatās, nu, to, ko mēs jau zinām. Un patiesībā elementāru daļiņu katalogā ir arī tādas daļiņas, kuras pēc būtības ļoti labi atbilst
tumšās matērijas īpašībām. Viņas neizstaro un neapsorbē gaismu, viņas var mierīgi iziet zemeslodei cauri un tikai niecīgi to daļa tiks absorbēta. Un viņu pat esamība 50 gadus bija tikai atkal teorētiskā hipotēze, kamēr beidzot ar ļoti jūtīgu pazemes detektoru palīdzību netika gūt nepārprotam pierādījumi šīs matērijas eksistenci. Tas, par ko es runāju, ir tā saucamās neitrino daļiņas, kur ļoti lielā skaitā rodas kodolreakcijās, gan kodolreakcijās, kas notiek saulē, un nodrošina to, ka saulītas spīd, gan arī mākslīgi cilvēku radītajos kodolreaktoros. Un kādu laiku bija tāda liela cerība, ka varbūt tie neitrino kāreiz veido iztrūkstošais, ja? Iztrūkstošais elements. Un šo hipotēzi nācās atmest, kad tika iegūti precīzākie dati par to unikālo vienreizējo notikumu visuma vēsturē, kad dažādi matērijas veidi tika sajaukti kopā un sakausēti līdz tādai temperatūrai, kad var ieraudzīt viņu ietekmi tādu kā nekad citreiz. Tas bija kas? Tas bija kas? Nu, diezgan pasen, kāds 13 miljārdus gadus atpakaļ, aha, un es, protams, runāju par visuma rašanos un par lielā sprādziena. Jā. Tas, ka mums ir kvantitatīvi pārbaudīta lielā sprādziena teorija, nu, tas ir viens no varbūt, fundamentālās fizikas lielajiem 20. Gadsimta triumfiem. Un šobrīd tas zinātniskais konsensus vai tā vienprātība ir ap tā saucamo Lambda CDM modeli, un es speciāli saku to smalko abreviatūru. Lambda ir loceklis, ar kuru vēl Einsteins savu laiku apzīmēja to, ko sauc par tumšo enerģiju, un to es vēl paskaidrošu, kas tā ir. CDM ir Cold Dark Matter, augsta tumšā matērija. Ja? Jo, redz, tas galvenā liecība, kas palikusi pāri, kura ļoti rūpīgi tiek pētīta kopš lielā sprādziena, ir visas matērijas kopumā atstātais starojums, tas mantojums, jeb tā saucamais reliktais starojums. Tas mums paliek pāri pēc lielā sprādziena vai kaut kā? Jā, pēc lielā sprādziena, kad visa matērija ir pietiekami atdzisusi, tāpat kā pēc sprādziena, sākotnēji mēs redzam to uguns lodi, bet pēc tam, kad tā loda atdzies, mums paliek tikai putekļi un putekļi noskaidrojas. Bet tā sākotnējais zipsnis, visaptērošais zipsnis, joprojām visumā ir, joprojām ir detektējums uz zemes un ļoti rūpīgi mērot to spektru, var izzināt, kā tas ir radies. Un tur arī parādās tā pamat atšķirība starp gaišo matēriju un tumšo matēriju. Gaiša ir tā, kas varēja šo gaismu izstarot, bet tumša ir tā, kas gaismu neizstaroja, bet saturēja visu kopā ar gravitācijas spēka palīdzību. Tā kā tumšā matērija un tumšā enerģija ir tās hipotētiskās komponentes, kas turēja visumu kopā un palīdzēja viņam izplesties tieši tā, kā tas ir novērots. Mums šeit ir arī daži klausītāji, kas sāka piedalīties mūsu sarunā. Es atgādināšu, ka līdz stundas beigām pie mums viesojas Vjačeslavs Kašķējevs, fiziķis, un ja arī jums ir jautājumi Vjačeslavam, tad jūs varat tos adresēt rakstot uz zināmais at Latvijas Radio vai Latvijas Radio 1 mājaslapā sūtiet ziņu. Ētrā skanošajam raidījumam zināmais nezināmajā. Guntis mums rakstīja jau pirms brīža tā, elektromagnētisms spīd tad, ja vienkārši notiek matērijas transformācijas, bet varbūt kaut kur notiek tādas transformācijas, kur iztiek bez elektromagnētisma mūsu izpratnē, pēc tam viņš tur iesmaida. Jautājums. Tādas transformācijas notiek, atkal par katru transformāciju atbildīgi savam iedarbības, savas matērijas veids. Lūk, jau pieminēja tās neitrino daļiņas, ja nenotiktu šo daļiņu transformācijas par parastajiem elektroniem un gaismas daļiņiem, es tikai par tām neuzinātu. Par tām ir atbildīgā vājām iedarbība. Vienkārši izējot cauri tām zināmo fundamentālo iedarbību sarakstam, kurš ir pavisam īs, ja, vājā, stiprā, gravitācijas, elektromagnētiskā, citas nezinām. Neatrodas nekāda izskaidrojuma, kāpēc varētu būt tik lielas masas apkopojumi, kuri ir tātad bez šim pazīmēm, redzamām pazīmēm vai pārvērtībām uz redzamo matēriju. Bet tā tiešām ir tāda izslēgšanas metode. Un tā ir tā lielā spēle ar izslēgšanas metodu atrast, kur ir tā šķirba mūsu zināšanās, kur vēl neesot pretrunā ar visu, ko mēs jau esam pārbaudījuši, atrastos vieta šeit tumšai matērija. Un par vienu tādu hipotēzi es arī varu pastāstīt, ir sevišķi, kas man šķiet pavisam pievilcīgi, ka šādas daļiņas,
šīs ir absolūti hipotētiskas, nav nekāda liecība, ka viņas būtu, bet, lai uzzinātu, tad ir jāmēra tā saucamie aksioni. Tad, lūk, šīs daļiņas var palīdzēt mērīt arī ar tām tehnoloģijām, kas tiek attīstītas pie mums, Latvijas universitāte, lāzeru centrā, mērot ar ļoti augstu jūtību, ar kvantu tehnoloģiju metodēm, mērot magnētiskā lauka fluktuācijas. Proti tā pamat hipotēze, kura ir eksperimentāli pārbaudāma, ja šīm tumšās matērijas daļiņām ir magnētiskais lādiņš, un to neizslēdz teorija, kas paredz šo te aksionu potenciālo eksistenci, tad lūk, ja Zeme izlido cauri šādu daļiņu mākonim, tad dažādās Zemes puses daļās magnētiskā lauka jūtīgos detektoros parādīsies troksnis, kas būs viens un tas pats dažādajās Zemes vietās vienlaicīgi. Mēs nesajauksim to troksni ar ko citu. Un tas ir lielais eksperimentālais izaicinājums. Proti, mērīt magnētiskā lauka fluktuācijas dažādās pasaules malās ar ļoti augstu precizitāti un ļoti precīzi piefiksējot, kurā brīdi ir kāds uzplaiksnījums. Un ja starp šiem trokšņiem ir korelācija. Saistības. Saistība. Ja viņas ir, tad viņam ir kopīgs cēlonis. Un tam cēlonim ir jābūt kaut kādam vienam objektam, kurš viņas ir ietekmējis. Tieši tā. Tad arī Latvijā tiek strādāts pie tā, lai šādas te mērījumus varētu veikt. Nu, Latvijas fiziķiem tā ir viena no viņu spēcīgām jomām, tieši šī te kvantu magnetometrija, un ir domas par iesaisti šāda tipa projektos. Sveiciens Ilzē, kur mums raksta, ka ir lielisks nedēļas sākums sācies, un Mikas savukārt raksta, veroties uz tālajām galaktikām un laiku, kur gaismas stars atnākot Zemē, šie stari jau var būt izlausti laustā līnijā un aizliek tā, ka tās galaktikas atrodas pavisam citā pusē. Tā teikt var pajautāt, vēl šis labam paskaidrot jautājumu. Super, tā ir lieliska ideja. Tas patiesība, tas tieši par ko raksta klausītājs, ir viens no veidiem, kā mērīt tumšās matērijas ietekmē un izzināt tās īpašības. Proti, tik tiešām gaisma, ko izstaro ļoti tāla galaktika, tiek noliekta gravitācijas laukā, ko rada tuvāk pa vidu starp mums un to tālo galaktiku, esošās galaktikas un masa apkopojumi. Un tik tiešām, un tas bija vēl viens ļoti spēcīgs arguments par labu tumšajai matērijai, kā šāda, kā viņu latviski sauc, gravitācijas lēcošana, izkropļo tālumā esošās galaktikas. Un mērot šī izkropļojuma raksturu, var novērtēt to masu, kura nekāda citādi, kā vien ar šo gravitāciju, neizpaužas. Un ir tāda ļoti spilgtas fotogrāfijas, tā saucamā stiprā gravitācijas lēcošana. Ja kāds uzsit Google Strong Gravitational Lensing, tad var ieraudzīt bildes, kad ap kādu galaktiku ir tāds, nu, gandrīz vai kā krusts, četri spilgti punkti, kuri ir vienas un tās pašas aizmugurē esošās galaktikas attēli, kuri ir radījušies, nu, šādā milzīgā kosmiskā lēcā. Tā kā gaismas noliekšana ir viens no ļoti jūtīgiem instrumentiem, atkal kā mērīt gravitācijas lauku izplatījumā. Bet, cenāk tā šobrīd sakot līdz šai sarunai, ka skatoties visuma mērogos un tajos makro mērogos, mēs par tumšo enerģiju un tumšo matēriju varam tā kā runāt ar diezgan tādu lielu cerīgu skatu nākotnē, ka mēs sapratīsim, kas tas ir un sapratīsim, ka ir, bet mikro pasaulē mēs tur vēl neko neesam noķēruši un tur īsti nestrādā tās lietas kopā. Jā, un tas ir tas, kas dara. Tā kā sāpīgi, ja? Ka tās vienotības vēl nav, un tā ir tā vēl viena fundamentālās fizikas priekšējā fronte, tagad no kaut kā ļoti liela pārslēdzoties uz kaut ko ļoti mazu, jo es domāju, jau klausītāji var novērtēt, kāpēc šīs lietas ir saistītas. Es pieminēju šo te iešanu cauri sarakstam un izslēgšanas metodi un ļoti precīzu visu matērijas pārvērtību likumu uzskaiti, vai tik tiešām tie likumi strādā tā, kā mēs viņi domājam. Strādā. Un te, tieši tā, un te mēs varam, no vienas puses varam teikt, mūsu mērogs ir ļoti maz, mūsu pātrinātāji vienmēr būs ierobežot ar savu jaudu, bet tas, ko mēs varam
darīt, lai līdzinātos ar kosmiskā mēroga novērojumi, ir uzlabot šo te precizitāti. Tā kā ļoti liela precizitāte iet roku rokā ar jauniem fundamentāliem atklājumiem. Tad iespējams tas vienkārši mums parāda, cik ļoti mēs pat savos precīzajos mikro izmēros, kur liekas, nu mēs esam aizvirsījušies ļoti tālu, mēs varam ieskatīties ļoti mazos izmēros, patiesībā vēl ir ļoti lielas daļiņas un varbūt ļoti lēni procesi, kuriem mēs sekojam līdzi, mēs vēl ne tuvu neesam pietuvojušies tam mikro pasaulē mums gaida pārsteigumu, tas ir garantēti. Jautājums, kad mēs līdz tiem nonāksim. Un vai mēs nonāksim tik tālu, cik mēs vispār var aiziet. Tas ir pavisam nopietni. Tas mums atkal izvērstu jaunu fronti. Bet kas ir interesanti zinātnieki, ka mēs runājam par to, ka tā vēl ir hipotēze un pieņēmums, un tomēr es skatos, ir konkrēti procenti, kas pasaka, ka uzskata, protams, uzskata, ka visumā tumšā enerģija aizņem 68%, bet atlikušie 27% ir atvēlēti tumšajai matērijai. No kurienes mēs varam tā pieņemot lietas pateikt, ka tas ir 68 un nevis 52? Lieliski, Sandra. Tad lai es būtu zinātniski korekts, man ir skaidri jāpasaka, ka tumšā matērija ir līdz šīm labākā hipotēze, kas apstiprina novērojumu datus. Attiecībā uz tiem novērojumiem, no kuriem nāk šie cipari, pagaidām tā ir vienīgā pietiekami vienkārši hipotēze, kas šos datus izskaidro. Kas tie ir par datiem? Mēs runājam par lielo sprādzienu, mēs runājam par lielo zipsni, to gaismu, kuru mēs tagad varam redzēt un rūpīgi pētīt. Bet katrs cilvēks zin, ka sprādzienam bez zipšņa ir arī skaņa, ir arī blīkšķis. Reize. Iespēr zibens, vispirms gaisma mūs apžibina, un pēc kāda laiciņa ir pērkons. Tad lūk, šis te pirmatnējs kosmiskais pērkons arī ir detektējams. Pērkons, nevis zipsnis. Mērams tieši tā, pērkons. Ja? O tā saucamās lielās akustiskās oscilācijas, tas tiešām ir visa visuma nosvārstīšanās pēc lielā sprādziena, nu visu novērojamā visuma. Ja? Un tas izpaužas divos veidos. Viens, kurš ir visrūpīgāk izpētīts un kura, nu kura analīzes, kā reiz izriet tevis minētie procenti par spīdošās matērijas un nespīdošās matērijas attiecībām, tas ir pirmās skaņa ir svārstības. Ja? Tātad pirmā svārstība, otrā, trešā, jā, var izšķirt kādus 4-5 tādus viļņus, jā, vilnīšus, un tā pirmā viļņa augstums izrādās, tā izriet no aprēķiniem, ir proporcionāls spīdošās matērijas daudzumam, bet trešais pīķis ir proporcionāls šīs te nespīdošās, bet gravitējošās matērijas daudzumam. Un man liekas, šeit arī vietā paskaidrot, kas tā tumšā enerģija ir. Jo tas arī izrādās, nu, neizbēgams pieņemt vēl papildus kaut ko bez parastās matērijas. Tātad enerģija, tas kaut kādā ziņā pēc ERMC kvadrātā enerģija un matērija ir ekvivalenti, kādā nozīmē šeit tas tiek nodalīts. Ja? Enerģija ir, tā tumšā enerģija, būt līdzinātos vielai, matērijai, kuras daudzums ir proporcionāls tilpuma visumam. Tas būtu tā kā katrs kubikcentimetrs vakūma cenšas izplesties. Ja? Tā ir visumam izplešoties, tiek iegūt pozitīva enerģija. Un šī ir tā tumšā enerģija. Viņš ir visvienkāršākais matērijas enerģijas veids, kādu pieļauj Einšteina vienādojumi, un to, ar to ir saistīts arī tāds vēsturiski, dramatisks stāsts, ka sākotnēji Einšteins nespēja noticēt secinājumiem, kas izriet no viņa vienādojuma, proti viņš neticēja visumam, kuram ir sākums. Viņš meklēja atrisinājumu ar mūžīgo visumu, un tādēļ viņš pielika klāt vienādojumu šo te lambda locekļu, vienkāršāko papild enerģijas veidu, kas nodrošinātu šo te stabilitāti. Bet tā Einšteina ticība statiskajam visumam tika apgāsta ar novērojumu datiem, ar nepārprotamām liecībām par labu lielajam sprādzienam un visuma sākumam no kaut kā stipri singulāra, stipri īpaša, pirms 13 miljārdiem gadu. Un tikai vēlāko laiku precīzākie novērojumi, kuru kādreiz nesen tika apbalvot ar Nobeļa prēmiju, parādījuši, ka tā izplēšanās pātrinās. Lūk, šo te pātrinošo spēku rada sākotnēji Einšteina postulētais lambda loceklis. Šī ir tā tumšās enerģijas hipotēze, nu, un pagaidām labāk skaidrojumu atrast neizdevās. Bet atšķirībā no tumšās matērijas, citādākas liecības, kā šī te kosmoloģisko modeļu nepretrunīgums,
mums par tumšo enerģiju nav. Jā, teiksim, tādas smalkas ietekmes uz galaktikas kustību nav. Nav pazīmju, ka šī tumšā enerģija varētu nevienmērīgi sadalīties visumā un tad veidot kādas smalkākas struktūras. Pretstatā tam, kā mēs stādamies priekšā un modelējam tumšo matēriju. Jā, šeit tiešām ļoti daudz punktiņu jāsaliek smadzenēs pa plauktiņiem, lai izsakot šim domu gājienam, bet tomēr vēl viena lieta, kur pēdējās mūsu raidījuma minūtēs vēlētos skart, ir tāda ziņa, ka divi fiziķi uzskata, ka globālā pozicionēšanas sistēma varētu palīdzēt tiešā veidā konstatēt un izmērīt tumšo matēriju. Un tad sanāk tā, ka tas GPS, ko mēs izmantojam ikdienā, tiešām varētu būt derīgs, lai mēģinātu izmērīt kaut ko tik ļoti grūti tveram. Protams, un šeit ļoti skaisti un spilgti ir redzams, kā fundamentālā zinātne un pielietojumi iet roku rokā. Tad kādā veidā tas GPS mums varētu izmērīt? No vienas puses, kas ir GPS? Tā ir ārkārtīgi precīzi pulksteņi, kuri jūt visu lauku ietekme un arī gravitācijas lauka ietekme. Proti, ja mēs neņemat vērā šo pašu Einšteina gravitācijas lauka teoriju, GPS būtu neiespējams. Tas korekcijas ir precīzi jāierēķina. Un ja mēs starp šo te pulksteņu rādījumu un GPS darbības sistēmā novērotu sistemātiskas pretrunas, kuras nevar izskaidrot ar tehniskiem vai mūsu zināmās fizikas cēloņiem, ka tā būtu liecība par tumšās matērijas ietekmi. Tas ir vēl viens ļoti jūtīgs globāli mēroga instruments, kas varētu šādu signālu noķert. Tā kā mēs nezinām tumšās matērijas citādākas nekā gravitācijas īpašības, visas kārtas ir uz galda, visi ceļi ir vaļā un jāmēģina visur, kur mēs varam saskatīt kādu signālu, to rūpīgi meklēt un analizēt. Vēl viens pēdējais aspekts, tiešām liekot punktu mūsu sarunai, vēl kas ir izskanējis runājot par astronomiju, ka līdzīgi kā dažādi tur redzami gāzu putekļu mākoņi var ietekmēt Saules sistēmas tālāko reģionu, tur komētu, orbītas, līdzīgā veidā šī tumšā matērija varētu arī izraisīt šo objektu lidojumu virzienu maiņu, vai tiešām mēs varam salikt kopā šīs divas lietas, ka šī tumšā matērija mums varētu ietekmēt to, kādā veidā kustas tagad mums komētas. Protams, kas ietekmē, kā kustas komētas? Gravitācijas spēks, ja? Tas lielais jautājums, ko neviens īsti nezin atbildi, cik lielos klučos tā matērija salips. Saprotiet, parastā matērija ir salipusi zvaigznes un planētās. Ir tie izkliedēti mākoņi, bet tur ir mazāks parastās matērijas daudz, bet ir šī struktūra. Lielais atvērtais jautājums, cik smalka ir tumšās matērijas struktūra. Ja tā ir pietiekami smalka, lai būtu spēcīgi gravitācijas centri, un ja tādi ir mūsu Saules sistēmā, tad viņu noteikti atstās savu ietekmi arī uz komētām un uz kosmiskajām zondēm, ko mēs atkal varam precīzi mērīt. Jā, mums liekam ar tādu retorisku jautājumu jāliek punkts no Mikus, kurš mums ir atrakstījis Bumeranga galaktikā. Es pieņemu, tas tas minglājas, par ko viņš runā. Atomu gandrīz nekustas, ātrums tuvinās nulē. Varbūt tā galaktika ir vairs tikai gaisma, kurai ir tikai gaisma, un tā ir mirusī galaktika vai pats Big Boom, tā viņš mums te raksta. Nu, kā ir ar to vietu, kur liekas, ka nekas nekustās, tā ir augstākā, laikam šobrīd zināmā vieta kosmosā. A tēma zināšana pietrūks par Bumeranga galaktiku, esmu dzirdējis. Bet, iedzirinājis, ne? Labi, tad to jautājumu, Mikus, mēs atstāsim citai reizē, kad studijā aicināsim arī kādu astronomijas speciālistu, un par to tad arī sīkāk runāsim. Bet šai reizē teikšu lielu paldies fizičim un Latvijas universitātes fizikas matemātikas fakultātes asociētam profesoram Jačestam Kašķējevam. Ar to arī raidījumu zināmais nezināmajā šai reizē ir izskanējis, par to parūpējās producenta Paula Gulbinska, Ģirds Bišs mūzikas, redaktors Armands Briedzis bija skaņu režijā un Sandra Kropa studijā. Paldies jums visiem!